Re, viss ēters ir te! Labrīt, vispirms par to, kāda braukšanas apstākļi šorīt. Tad atsevišķi ceļa posmi valsts austrumos ir slideni, tie ir iekrāsoti ar zilo krāsu. Un šī brīža informācija liecina, ka arī vietām Kurzemes vidienē braukšanas apstākļi ir apgrūtinoši. Uz autoceļiem veidojas aplidojums. Kopumā šorīt mākoņu ir daudz un vietām arī nedaudz sniegu. Informācija liecina, ka gaisa temperatūra šorīt svārstās no mīnus 3 līdz plus 1 grādam. Valdošais mērens austrumu ziemeļa austrumvējuši, kas kolkā jau šobrīd pastiprinājies brāzmās līdz 13 metriem sekundē. Bet dienas gaitā vējš pastiprināsies vēl vairāk un valsts lielākajā daļā ir gaidāms vēja brāzmas līdz 10 vietām 16 metriem sekundē. Kurzemē nokrišņi galvenokārt slapja sniega un lietus veidā, bet valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos snigs stipri un intensīvi, brīžiem arī puteņos. Un kā jau kolēģi minēja, gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas un arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par laikapstākļiem, kas šodien ir gaidām. Tātad Valsts vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs gan dzeltenās krāsas, gan paaugstinātas bīstamības oranžās krāsas brīdinājumu par stipru ilgstošu snigšanu un arī puteņošanu. Arī Rīgā ir gaidāms pārsvarā apmācies laiks, snigs arī putinās, pastiprināsies ziemeļpuses vējš līdz 12 metriem sekundē, un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no mīnus 1 līdz mīnus 2 grādiem. Ja vēl dienas pirmajā pusē valsts rietumos gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 0 plus 3 grādiem, tad vakarpusē ar brāzmaino ziemeļpuses vēju gaisa temperatūra būs zem nulles.